Apvienotajai Luterāņu Londonas latviešu un miera draudzē dievkalpojumi tradicionāli notiek Londonas Zviedru baznīcā. Parasti lieldienās viņiem pievienojas arī citu konfesiju latvieši. Tā tas notika arī šogad un vairāk stāsta Ilze Kalvi no Londonas. Netālu no Latvijas konsulārās nodaļas Londonā atrodas Zviedru baznīca, kur uz lieldienu dievkalpojumu pulcējās latvieši. Šoreiz gan apmeklētāju nebija daudz, jo lieldienu brīvdienas skolās ir brīdis, kad var paspēt aizbraukt uz Latviju apciemot savējos. Toties pievienojās kristieši no citām konfesijām. Agrāk Lielbritānijā bija katoļu un pareizticīgo priesteri, kas vismaz kādreiz novadīja dievkalpojumus un kādreiz kalpoja kopā mums luterāņiem. Piemēram, es atceros, ka bija vecos laikos, kad bija kapu svētki Brookwoodā, tad piedalījās visu konfesiju mācītāji. Bet tagad vairs nav, tikai ir luterāņu mācītāji, un es jau lielāko prieku pieņemu pareizticīgos un katoļus, ja viņi nāk uz mūsu dievkalpojumiem. Es domāju, viņiem jau ir katoļiem, netrūks katoļu baznīcas Lielbritānijā, kur viņi varētu iet, bet vismaz kādreiz dažiem gribas arī dzirdēt, piedalīties dievkalpojumā savā dzimtajā valodā, kas ir arī ļoti svarīgs moments. Tātad mēs esam atvērti visiem šiem cilvēkiem. Dzimusi katoliete, iesvētīta, iestiprināta, gāju svētdienas skolās bērnībā, dzīvoju tagad Londonā kopā ar labākajām draudzenēm. Katru gadu nākam uz šo baznīcu. Ir ļoti patīkami dzirdēt latviešu valodu un palūk Dievu. Dzirdēju šo dievkalpojumu kopā ar manu māsu un māsas draudzenēm, arī manām draudzenēm, lai kopā pavadītu šo mīļo mirkli un arī svinētu Jēzus augšāmcelšanos, kas ir ļoti būtiski, ļoti svarīgi, lai mēs, kā sakam, būtu visi kopā vienoti. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā vienmēr tiek aizlūgts arī par ukraiņiem. Draudz sērķelnieks ir anglis, kurš apgūst latviešu valodu pēc aprecēšanās ar latvieti. Piemēram, mēs braucam kreisajā pusē, Eiropā, labajā pusē, un dievkalpojumā, kad mēs dziedam, Anglijā mēs stāvējām, bet kad mēs lūgsim Dievam, mēs sēdējām vai arī uz ceļgaļām. Pēc dievkalpojuma visi tika laipni aicināti uz sadraudzību baznīcas pagrabstāvā, galdā liekot pašu gatavotus gardumus. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.